Iecerēts, ka Latvija savā 100. dzimšanas dienā saņems vairākus izmēros ievērojumus karogus, kas būs izvietoti Rīgā un lielākajās reģionu pilsētās. Tādu dāvanu savai valstī iecerējis pasniegt biedrība Latvijas karogs, kas ar viesošanos Latvijas karoga dzimtenē Cēsīs atklāja šīs idejas daudzināšanas tūri, stāsta Vidzemes kolēģi. 60 metru augstumā plīvo 20×10 metrus liels karogs. Tā iecerējusi biedrība Latvijas karogs, kas šādus monumentālus karogus vēlas izveidot, jo secināts, salīdzinot ar citām valstīm, mēs savu nacionālo simbolu godinām pārāk maz. Biedrībā Latvijas karogs iesaistījušies vairāk sabiedrībā pazīstami cilvēki. Viņu vidū horeogrāfs Agriziņu Ļevičs, kurš šo ieceru uzstādīt karogus pārunāja arī tiekoties ar cēsniekiem. Cilvēks nolaižās lidostā, cilvēks iebrauc stacijā ar vilcienu. Cilvēks iebrauc pilsētas centrā ar automašīnu, viņš saprot, kādā valstī viņš ir iebraucis un tomēr šo te Latvijas karogu var nest pasaulē arī šādā veidā, ne tikai caur sportu, caur mākslu un tā tālāk. Biedrība aicina iedzīvotājs arī dalīties ar saviem stāstiem, kas saistīti ar Latvijas karogu. Arī Agrim Daņiļevičam ir īpašas atmiņas. Kad pirmo reizi Siguldā rakstnieku pils, tornī tika uzvilktas pirmo reizi Latvijas karogs, tad man bija tas gods to, kā tautsdeju ansambļa Gundek dejotājiem to izdarīt, un to brīdi es atceros, tas bija ārkārtīgi saviņojoši. Cēsnieki vērtē, labprāt šādu karogu redzētu plīvojumu savā pilsētā. Leonīts Staris, kura hobijs ir dažādu ar nacionālo simboliku saistītu priekšmetu kolekcionēšana, vērtē, ka mūsu karogs tik daudz ko piedzīvojas, kā ar to jālepojas īpaši. Ir gan pelts, gan slavēts, tam ir dažādas sekojušas, dažādas represijas, un šobrīd karoga Latvijā, sarkanā karoga nekad nebūs pa daudz. Šobrīd domāts, ka pirmais šāds karogs tiks atklāts jau nākamā gada 18. novembrī Rīgā. Vēl tikai jāizlem, kur no trim vietām būtu piemērotāka. Biedrības izveidotajā mājaslapā internetā ik viens aicināts izteikt savu viedokli. Tāpat no oktobra balsot par karogu uzstādīšanas vietām tiks aicināti vidzemnieki. Biedrībā lēš, ka viena šāda karoga izmaksas būs ap 150 tūkstošiem eiro un finansējums pilnībā nāks no privātiem ziedojumiem. Aiga Vendeliņa, Kāvis Krūmiņš, Vidzemes televīzija.